Valsts prezidents Edgars Rinkevičs šodien tiksies ar Latviju pārstāvošajiem europarlamentāriešiem un arī eirokomisāru amatkandidātu Valdi Dombrovski. Plānots pārunāt aktualitātes strādājot pie nākamā Eiropas komisijas mandāta, ko no Latvijas valdības viņš saņēma jau drīz pēc Eiropas parlamenta vēlēšanām. Šorīt Eiropas komisijas priekšsēdētājus izpildu vietnieku Valdi Dombrovski esam aicinājuši uz interviju, lai vaicātu gan par pašmājās plānoto nodokļu reformu un tās atbilstību starptautiskiem ieteikumiem, gan Eiropas līmeņa būtiskākajiem jautājumiem atbalstu Ukrainai, enerģētiku un arī jaunās Eiropas komisijas veidošanu. Labrīt. Labrīt. Iesāksim mēs gan ar nodokļu reformu Latvijā. Nu pat arī pie mums bija Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētājs Jānis Reiss. Viņš mums norādīja, ka viss ir normas robežās, bez budžeta mēs nepaliksim. Vienlaikus sociālie partneri gan izrāda lielu neapmierinātību, tieši tāpat arī sabiedrība. Vai šis izskatās labi vadīts un pārvaldīts nodokļu reformēšanas process jums? Pirmkārt jāsaka, ka Eiropas komisija šo procesu sāks vērtēt vēlāk, tātad Latvijai līdz 20. septembrim ir jāiesniedz Eiropas komisijā vidēja termiņa fiskāls struktūrālais plāns, kur tātad jānorāda faktiski tādi pamat šie budžeti ietver skaitļi, ienākumi, izdevumi, plānotais deficīts nākošajos 4 līdz 7 gados, attiecīgi kā katra valsts izvēlās šo termiņu. Un tas būs brīdis, kad Eiropas komisija sāks to vērtēt. Pašreiz, kā jau arī Rērkungs tikko teica, diskusijas valdībā par to, kādi tad īsti pasākumi arī attiecībā uz nodokļiem tiks īstenot vēl turpinās, līdz ar to precīzas informācijas nav un līdz ar to nav arī īsti pamata pašreiz Eiropas komisijas sniegt kaut kādu viedokli par šiem jautājumiem. Bet tas, kas ir svarīgi arī skatoties no Eiropas Savienības fiskālo noteikumu viedokļa, ir, ka budžeta deficīts Latvijā saglabājās zem 3% no IKP. Bet vai Eiropas komisija tikai formāli šo skaitlisko budžeta deficītu vērtē, vai arī kaut kādu atbilstību pēc tam potenciālo nodokļu reformēšanas griezumā, kaut kādu teiksim, atbilstību ieteikumiem zināmiem, kur mēs varam domāt par nevienlīdzības mazināšanu, par patēriņa, varbūt nodokļu celšanu, iepratim darbspēka nodokļu samazināšanai. Par to daudz ir runāts, bet tas vēsmas diskusijas pašlaik iespējams vēl pretējā virzienā. Ko tad īsti vērtē Eiropas komisija? Protams, arī šie aspekti tiek vērtēti. Katrai valstī ir saucamās valsts specifikās rekomendācijas, kur tā tad ir Eiropas komisijas rekomendācijas fiskālajā jomā, tai skaitā nodokļu jomās, bet tomēr jāsaka, šie ir dažādi procesi. Ja mēs runājam par fiskālajiem parametriem, tad pamatparametrs, protams, ko mēs vērtējam, ir budžeta deficīts un faktiski šī robežšķirma, kā es minēju, ir 3% no IKP, pēc kuras var tikt ierosināt pārmērīgu budžeta deficīta procedūru. Līdz ar to, ja var teikt, tādas saistošākās procedūras ir tieši attiecībā uz budžeta deficītu. Vēl viens cits sāpju bērns Latvijā, kam gan ar Eiropu ir ļoti cieši sakars, ir Real Baltica projekts, finansējuma kāpums vairākas reizes, naudas meklējumi gan Eiropā, gan arī citos avotos. Cik daudz Eiropa varēs nākt pretī, lai sniegtu finansiālu atbalstu? Jā, tātad Real Baltica, protams, ir nozīmīgs strateģisks projekts, un tas saņem arī būtisku Eiropas Savienības finansiālu atbalstu no Eiropas starpsavienojuma instrumenta. Šogad jūlijā bija tātad pēdējais uzsaukums attiecībā uz šiem projektiem, un no 7 miljārdiem eiro, kas šajā uzsaukumā tika sadalīti, tātad Real Baltica projekts saņēma, es tātad varu kļūdīties, 1,2 vai 1,4 miljārdus eiro, tātad tiešām būtisku finansējumu, un, protams, būs svarīgi arī nākamajā daudzgada budžetā, tātad jau pēc 2027. Gada, lai arī turpmāk šis finansējums būtu pieejams. Bet tur ir kaut kāda iespēja šo bedri šobrīd iesaistīties Eiropas komisija arī sadārdzinājumu izraisīto aizbērt, aizlāpīt, vai tur ir ļoti rūpīgi tiek vērtēts par to, kādi tad ir bijuši pamatotie un nepamatotie izdevumi, ko pašlaik arī parlamentārās izmeklēšanas komisija šeit pie mums vērtē. Tas sadārdzinājums daļā
parametru objektīvs, inflācija un dažādi loģistikas ierobežojumi. Jā, nu, no vienas puses tiešām ir ļoti rūpīgi jāizvērtē šīs Real Baltica izmaksas, kas ir nu, ļoti strauji pieauguši salīdzinot ar sākotnējām apliesēm. Un tā problēma ir tāda, ka projekta izmaksas ir pieaugušas, bet finansējums, par ko ir panākt vienošanās šajā daudzgadu budžetā līdz 2027. Gada, no tā jau nav mainījies, no tā jau nepieauga, teiksim, šīs Eiropas starpvienojuma instrumenta kopējais pieejamais finansējums. Tas joprojām ir tik liels, cik tas ir. Mēs arī jau minējām, ka jums šodien ir ieplānota tikšanās arī ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču, kur runāsiet par aktualitātēm strādājot pie nākamā Eiropas komisijas mandāta. Pastāstiet lūdzu, kā virzās šis process vai Ursulas von der Leyens komandē jau ir izveidojušās arī stingras aprises? Jā, tātad darbs pie nākamās Eiropas komisijas izveides pašreiz turpinās, tātad līdz šī mēneša beigām, nu tātad līdz tuvākajām dažām dienām, visām Eiropas Savienības dalību valstīm ir jānominē savi kandidāti darbam Eiropas komisijā. Komisijas prezidenta jau ir uzsākusi faktiski intervijas ar šiem kandidātiem un tiek plānots, ka piedāvājums attiecībā uz amatu sadalījumu varētu būt apmēram septembra vidū. Tālāk ir noklausīšanās Eiropas parlamentā, un ja viss virzās pēc plāna, tad nākamā komisija varētu uzsākt darbu 1. Novembrī. Jūs zināt ko? Nezināt par to, vai jums sadarbības citi potenciālie komisāri varētu daudz mainīties šis sastāvs, kas līdz šim bijis, vai... Jā, teiksim, liela daļa no komisāriem mainīsies, bet nu, ir arī pietiekami daudz kolēģi, kas paliks turpinās darbu komisijā. Par Eiropas Savienības jautājumiem ikdienišķiem domājot, atbalsts Ukrainai bija šobrīd ļoti plašs un dažādas līmeņas skarošs, cik cieši plāni ir šajā virzienā, ņemot vērā arī nesenos karadarbības pavērsienu šo Kurskas iebrukumu, ko mēs runājam Ukrainas puses, un lai šie, nu, vai tas miera procesu pietuvinās vai nepietuvinās, tas ir cits iespējams jautājums, bet kā ir ar atbalsta paketes apjomu palīdzības plašumu? Jā, tad no attiecībā uz Ukrainas finansiālu atbalstu lēmumu jau Eiropas Savienības līmenī ir pieņemti, un mums ir vidēja termiņa Ukrainas atbalsta paketa 50 miljārdu eiro apjomā. Tātad šogad tiek plānots no šī apjoma izmaksāt apmēram 16 miljārdus eiro un gandrīz 12 miljārdi jau ir izmaksāti. Un papildus notiek darbs arī pie tā, kādā veidā izmantot peļņu no iesaldētajiem Krievijas aktīviem Ukrainas atbalstam un faktiski darbs kādā veidā jau tagad Ukrainai varētu piešķirt finansēm, nu tā kā rēķinoties ar nākotnes peļņu. Tur ir kāda skaidrība par šiem Krievijas Tātad šis darbs notiek G7 līmenī pašreiz un arī nu, tā indikatīvā summa arī šajā gadījumā ir 50 miljārdi eiro vai dolāri. Vai arī tiek kontrolēts Ukrainas progress kādās reformās, lai piešķirtu finansējumu? Jā, tātad, ja mēs runājam par šo Eiropas Savienības Ukrainas atbalsta instrumentu, tad tieši tā finansējuma saņemšana ir sasaistīta arī ar Ukrainas progresu, teiksim, reformu un investīciju īstenošanā. Nu, faktiski šī paketa ir sadalīta, 17 miljārdi ir pieejami grantu veidā un 33 miljārdi ir pieejami aizdevumu veidā. Šī aizdevuma daļa vairāk ir, nu, tā kā, lai kopumā stabilizētu Ukrainas finansiālo un budžeta situāciju. Un 17 miljārdi jau ir vairāk ar tādu rekonstrukcijas ievirs, tātad saistīti jau ar konkrētiem projektiem, un tātad no vienas puses tiek vērtēts progress šo konkrēto projektu ieviešanās, no otras puses arī reformas, kas ir paredzētas Ukrainas plānā, lai šos līdzekļus varētu piesaistīt. Kādi jau rezultāti ir zināmi par to, kā sokas ar reformām Ukraiņiem? Tātad līdz šim šie programmas nosacījumi tiek pildīti, un kā jau es minēju, līdz šim mēs jau gandrīz 12 miljārdus eiro Ukrainai esam izmaksājuši. Ja mēs runājam par dažādiem nu, grantiem vai aizdevumiem vai programmām, tad Eiropas ekonomikas noturības un atjaunošanas plāns šobrīd ir tas, kas arī Latvijai nozīmē diezgan tādu nopietnu finansiālu atspaidu. Kā mums savukārt sokas ar šīs naudas saņemšanu? Jā, nu tātad plāna ieviešana kopumā virzās uz priekšu un Latvija jau ir saņēmusi divus maksājumus un pašreiz notiek darbs pie nu, tātad, visu nepieciešamo nosacījumu izpildes, lai varētu saņemt tādu nākamo trešo maksājumu. Kopumā var teikt, ka
šī plāna ieviešana virzās uz priekšu. Ir gan kavēšanās atsevišķos projektos, un mēs arī strādājam ar Latvijas valdību iesaistītajām institūcijām, nu, tātad, lai šie procesi virzītos ātrāk. Tas, ko šeit būtu svarīgi uzsvērt, no vienas puses ir tātad šis ekonomikas atveļošanas noturības instruments, bet no otras puses Latvija ir pieejama arī vairāk nekā 4,6 miljārdi eiro nu, tradicionālos Eiropas Savienības fondu finansējums, kohēzijas fonds, struktūra fondi, un tur tiešām ir nepieciešamība paātrināt šo fondu apguvi, jo nu, šis daudzgadu budžeta periods faktiski jau ir pusē, tātad līdz 2027. Gadam turpinās šis periods no 21. Un tur darāmā vēl ir ļoti daudz. Nu, tas darāmais varbūt nu, kvalitātes viedokļi vai procedurāli neatbilstoši projektu nesagatavošanas viedokļi? Nu, ko, kā? Nē, nu, tur ir gan procedurāli, tātad sagatavot visu normatīvo bāzi, visu nepieciešamos, piemēram, ministra kabineta noteikumus, bet, protams, arī projektu gatavību un ieviešanu. Nu, tur ir izaicinājumi abās pusēs. Nu, jā, diezgan daudz darba arī pašmāju mājas darba, kā mēs teikt. Tāpat arī jūsu dienas kārtībā šodien nevien tikšanās ar valsts prezidentu, bet arī, lai piedalītos RTU talentu programmā šodien. Jā, noteikti daudz arī darāmā šeit. Paldies, ka radāties pie būt rīt televīzijas studijā. Paldies par sarunu.